Un tieši Ziemassvētku laikā, kad lielveikalos trūkst gaisa un visur runā tikai par dāvanām un atlaidēm, arī Betānijas Dominikāņu māsu klostrī vērojams īpaši liels cilvēku pieplūdums. Viņi turp dodas dejot un plašāk aizskins reportāžā. Uguņošanas troksnis Svētā Jāzepa klosterī nav dzirdams. Skan mūzika un māsas dejo. Deja nav liturģiska lūkšana un nav iekļauta dievkalpojuma kārtībā, bet dejas meditācija ilgst visu dienu un šodien māsas Diānas vadībā dejoja 25 dalībnieces. Uz filmēšanu gan paliek drosmīgākās. Arī šāda lūkšana ir pārāk privāta, skaidro māsa Diāna. Lūkšana ir saruna un mēs runājam jau pirmkārt ar ķermeni. Pirmais iespējas par cilvēku, kā jūs zinat, rodas 4 sekundes laikā, kad viņš ienāk telpā. Un šī lūkšana mūsu ordenī patiesībā nāk jau no 12. Gadsimta, kad mūsu dibinātājs svētais Dominiks, viņš lūdzās ar ķermeņa pozīcijām. Un šīs pozīcijas ir arī saglabājušās. Viņš to darīja ilgi, viņš to darīja visu nakti. Nu, mēs šeit visu nakti, kā saka, nepavēlkam, bet mēs toties to darām visu dienu. Pirms katras dejas izrunā, par ko tā būs. Šajā dejā viņas pārdomā, kas notika ar jauno Mariju. Šīs meditācijas nodarbības ir atvērtas un tajās var piedalīties ik viens. Un tieši svētku laikā daudzi šādi vēlas patvērties no svētku trokšņa. Pirmā bija pagājušajā gadā, un tad es atcerējos, ka Ziemassvētku steidzas visādi buržuma riņķī, kā gribētos viņus pamanīt un piebremzēt. Un tad bija ļoti priecīgi, ka uzzināju, ka atkal var atnākt šeit un tā kā saposties Ziemassvētku gaidīšanai. Diānas māma Irēna Cērman atzīst, ka bērnībā Diāna gribēja gan dziedāt, gan dejot. Nē, viņa nedejoja. Viņa kopš mazām dienām viņa dziedāja knauķos un knīpās. Mēs seši pie televizora, ne visi seši pa mājām. Daunī, rapanī, īsti celām kājām. Reskatās atzīkstēs uz citu stiprā kājām. Bet paši tup un tup un tup pa mājām. Tagad es viņai vairs neko nevar izdarīt. Ja? Un to, ko pasaka augstais tētis, ja? Tas jau ir tas svarīgākais. Un tā lūk, viņa te mums līdinās pa priekšu. Mēs aiz viņas. Dejas meditācija, jeb dejas kā lūkšanas nodarbības notiek divas reizes mēnesī, gan Svētā Jāzepa klosterī, gan Rīgas Lutara draudzē. Tā ir dvēseles deja ar Dievu. Un tā prasa vienmēr divus. Un tas, kurš mani vada, tas vienmēr mani no jauna pārsteidz. Tā ir neatkārtojama deja, negaidīta deja. Un vienmēr jauna deja. Tu nevar iemācīties kā valsts, sambu vai rumbu. Un tas droši vien ir tas skaistākais, dejot ar noslēpumu un vienmēr piedzīvot kaut ko jaunu. Te neviens nevaicā, kādai konfesijai piederi un vai proti dejot. Viss, kas vajadzīgs, ir viegla appavi un vēlme lūgties šādi. Aikīns Dainis Lācis, Latvijas televīzija.